Gleznas tiek slēptas pagrabos, baznīcu logi tiek aiznagloti un skulptūras ietītas plēvēs. Tāda šobrīd ir kultūras mantojuma speciālistu ikdiena Ukrainas rietumos, cenšoties glābt vēl neskarto. Neviens karš nav mūžīgs, un tieši šis kultūras mantojums būs tas, kurš palīdzēs pēcāk dziedēt šīs te kara traumas. Tas būs tas DNS, tas kods, caur kuru Ukraiņu tauta varēs lēnām pēc kara atgriezties atpakaļ dzīvēs. Tas ir vienkārši šausmīgi, jā. Jāapzinās arī tas, ka tā kā mūsu kultūra vēsture arī cieši saistīta, ļoti iespējams, ka tajos pašos arhīvos aiziet bojā kādi materiāli, kas ir ļoti nozīmīgi mūsu vēstures kontekstā. Tas ir milzīgs trieciens visai Eiropas un pasaules kultūrai. Tas būtu ļoti mums jāpārdzīvo par to tiešām par tām lietām, kuras iespējams, ka vairs nebūs redzams un aplūkojams, bet galvenais ir tas, ka lai izdzīvot tie cilvēki, kas to kultūru nes. Mēs zinām no iepriekšējo karu pieredzēm, ka vienmēr ir darbinieki, kuri patiesībā ziedojas šim mērķim. Arī muzejnieki Latvijā savu iespēju robežās cenšas palīdzēt kolēģiem. Mēs jau ik viens muzejos glabājam kaut to, kas ir saistīts ar Ukrainu, ar Ukrainas vēsturi, tad mēs tādā veidā varam arī pastāstīt pārējai sabiedrībai, patiesībā, kā ir veidojusies Ukrainas neatkarība. Arī tāda miermīlīgas protesta akcijas, paužot ļoti stingri šo attieksmi, ka mēs nosodām Putina izvērsto agresiju Ukrainā. Vienā muzejā, es domāju, ko mums vajadzētu īpaši izcelt šobrīd, medicīnas muzejs, viņš mums atrodas tieši pie Krievijas vēstniecības, un viņi tur nodarbojas ar neprātīgu to mākslu. Ukraiņa šobrīd kādā brīvā brīdī, un ja viņiem vien ir elektrība un internets, skrūlē sociālo mediju, ja viņi uz mirkli ieraugot šādu plakātu, viņiem pavēlkās uz augšu lūpu kaktiņu, uz sekundi vai divām, arī tas ir tā vērts. Šobrīd arī tur ir atvērts plakātu darbnīca katru dienu, jo katru dienu jau ir kaut kāds pikets pie vēstniecības. Līdztekus vietējā mēroga akcijā vairāk nekā 1000 brīvprātīgie no visas pasaules piedalās digitālajā talkā, arhivējot nacionālās vērtības. To, kas ir Ukrainā un arī to, kas atrodas ārpus Ukrainas, vispār palīdzēt aptvert šīs kultūras mantojuma vērtības digitālā formātā, lai pēc tam, kad karš beigsies kaut kad, tad būs jāsāk šis smagākais darbs un jāsaprot, ko mēs esam zaudējuši, ko mēs varam glābt un kā mēs to varam glābt. RTV sazinājās ar jomas speciālistiem Ļvivā, taču viņi no intervijas atteicās. Ministrijas aizliegušas izpaust jebkādus faktus, baidoties, ka okupanti tos var izmantot savā labā. Taču viņi uzsver, beigsies karš, tad atbrauciet un mēs jums visu parādīsim. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.